sezonu uzsāka ar uzvaru, un arī tu pats šodien guvi 16 punktus, 3 atlikušās bumbas izcīnīja un 4 rezultātīvas piespēles iedeva. Pastāsti mazliet par šīsdienas spēli. Priecīgs esmu par uzvaru noteikti. Domāju, ka iesākām ļoti labi. Pirmās divas ceturdaļas nospēlējām ļoti labi aizsardzībā. Turpinājumā domāju, ka tomēr līdz galam nenospēlējām visu 40 minūtes kvalitatīvi, bet tomēr ir kur pie pielikt, bet es domāju, ka priekš pirmās spēles tīri ok. Jā, tu esi viens no tiem spēlētājiem, kas basketbola klubu Ventspils sastāvā ir palikuši no iepriekšējās sezonas. Pastāsti, šogad ir cits treneris, kas ir mainījies, kas ir citādāk šogad? Treniņi grūtāk. Nē, kā ļoti daudz, kas ir mainījies, ir treneris, pavisam cita sistēma, pavisam cita spēlētāja, un ir tomēr kaut kāds vajadzīgs, kaut kāds laiks, lai ieskrētos, tā kā darīsim visu, lai būtu gatavi uz katru spēli. Jā, un tu pats izlasēji nepievienojies šovasar, un tā bija tava izvēle, un tu pats jūties labi par šo lēmumu šobrīd. Kā tu jūties? Protams, gribās vienmēr uzspēlēt izlasē, bet es šovasar izlēmu, jā, ka nejūtos tomēr tik labi, lai būtu uz pilnu slodzi tur gatavs, tāpēc pastrādāju diezgan individuāli ar treneru Gintu Fogelu vasarā, tā kā es domāju, ka pareizs lēmums. Jā, tas viss atmaksās ar šo sezonu noteikti. Paldies, Ingo, apsveicu sev ar uzvaru. Ienāc Shortcut LV. Tu redzēsi.